Čīzburgers no Eiro 7. Tikai Eiro 10. Un viss iekļauts. Vieniem ir futbola draugi. Šobrīd atrodamies Rīgā Skonto holē, kur vērosim SMS kredita LV virslīgas Ziemeskausa B grupas spēli starp Rēdzeknes vienību un futbola klubu Gulbene. Gulbene, spēlējot ar Valmieru, arī zaudēja ar 1-3, tāpēc noteikti gulbenieši un rezeknieši gribēs rehabilitēties par šīm neveiksmēm un noteikti centīsies iegūt kādu punktu šīs dienas mačā. Kritiens un moments beidzies. Nolasīta. Šeit tālāk rezeknieši laužas priekš, tur pret 3 gulbeniešiem. Tur Fučikava, atkal visai ātri tiek. Pazaudēt bumba. Labs. Punkti, jo tabuls ailītē šobrīd abām par nulē. Lai gan Rēzekne ir aizvadījusi par vienu spēli mazāk. Mans, kā jau minēja, noteikti cīnīsies par uzvaru un 3 punktiem. Šeit labi piespēli uz Fučikavu. Fučikavu tehniski cenšas apspēlēt. Vēl projām Fučikavu sit ar kreso kāju. Tomēr visai neprecīzs sitiens sanāk. Japānim Tomoki Fujikawa un būs atsitiens no vārtiem. Gulbenieši laukuma centrā ar piespēli, vajadzēja mazliet pieturēt bumbu, lai izveidot kaut ko bīstamāku. Ar bumbu jau atkal gulbenieši Fujikawa. Tālāk partnerim, tomēr tur fiksēts noteikuma pārkāpums. Rīgu. Kurma. Fučikava. Fučikava labi pietur bumbu. Piespēles tālāk. Labi piespēles Fučikava. Fučikava. Ielaužas to laukumā. Fučikava sitiens, bet tur lieliski nospēlē Moslobo. Cē Asleņķi viņš izdarīja sitienu. Un epizodē veiksmīgāks izrādījās Rēzekniešu vārtsargs Moslobājevs. Vēl nelielu ofensīvu. Taču pagaidām tā nav vainagojusies panākumiem. Labi piespēli tur nolas. Gulbenes trešais numurs. Laukuma centrā īsti nesaprots. Tur labā kreisā malā viens pats. Fučikava. Tiešām pagaidām pirmā puslaikā. Fučikava ļoti laba iespaida atstājas par sevi. Pirmais. Fučikava. Raidbumba augsta gaisā. Un tiek fiksēts noteikuma pārkāpums. Fučikava tur asi nospēlē pret 7. Numuru. Rogozina. Un Andrim Tremerim nekas cits neatliek, kā fiksēt noteikuma pārkāpumu. Labi piespēli bija domāt uz Rihardu Ivanovu. Labi gribēja bija domājis Jānis Laps, taču mazliet neizdodas bumbu apstrādāt. Rēzekne ar bumbu. Tur visai bīstam pie savas soda laukuma. Lavlīlovs vēdījās tomēr. Epizode beidzas viņam veiksmīgi, proti bumbu piemās turpinās. Gulbenes uzbrukums. Fučikava aizmuguri netiek fiksēt un Gulbenes vienība izvirzās vadībā. Lielisks pretuzbrukums Gulbenes vienībai. Un to izmanto 23. Numurs Tomoki Fučikava un izvirz vadībā Gulbenes vienību. Labi, viņš realizē šo izgājienu 1-1. Nebija īsturu Maslobājumam nekādu izredžu šo sitienu atvairīt. Un 2-1 Gulbenes vadi labā. Jau iepriekš slavēju šo leģionāru Tomoki Fujikawa. Šeit viņš arī, tā teikt, attaisno par sevi iespēlu uz labo malu. Vai tur centrējums. Bīstams moments, taču ātri tur noreģē kāds no gulbeniešiem un to raida tālāk. Šeit jau Fučikava var ievadīt gulbenes uzbrukumu. Labi piespēli tur uz kreiso malu. Viens pat gribēs atspēlēties, tāpēc viņi arī tā mētas uz priekšu šeit. Kreisajā malā viens Fučikava palicis. Fučikava. Otro vārtu autors gulbeniešu rindās. Labi piespēlē partnerim. Fučikava tur nolas. Rēzeknieši doma iesākt uzbrukumu. Labi piespēles labs.
Labs. Tur atkal muļķīgi kļūdu pieļāva. Rēzeknieši, Fučikava. Fučikava sit, bet Maslubājus izcilu nospēlē. Izvelk bumu no pārlikiņa. Ļoti bīstams moments. Gulbaniešiem un iespēja panākt 3-1. Taču izcilu nospēlē Maslubājus. Tā teikt, neļauj zaudēt cerības savai komandai par neizšķirtu. Rezultāts palika nemainīgs 2-1. Visai liela tehniska brāķa. Šeit labi piespēles Fučikava. Fučikava. Labi piespēle Fučikava iedod. Sveiksmīgāki. Labajā malā. Atvainojas kreisajā malā viens pats Fučikava. Piespēle arī viņam seko. Fučikava. Laužas uz priekšu. Fučikava. Sako piespēle uz labo malu. Tomēr tā nav par stipru. Tomēr bumu saglabā spēle. Labi piespēle tur uz kreiso malu. Fučikavam, Fučikava. Fučikava ielaužas sod laukumā. Sako piespēle Lapsam. Laps tur pret diviem spēlētājiem. Vēl projām cīns Laps un saglabā bumbu. Laps. Gulbenieši Rēzekniešiem. Iespieduši pēdējās minūtēs ir Gulbenieši Rēzekniešiem. Šeit skaista piespēle. Fučikava bija domājis, kur lērī. Komandi šādu pašu sniegumu parādīt un vēl kuļi tika fiksēti pret Gulbens vienību. Vairāk kārtīgi tur Jānis Laps atradās. Tas Laps ar bumu piespēlē tālāk. Labi piespēles 13. Numuru. Tomēr neviens to neiegūst. Labi līdz ar to viss ir beidzies, bet tev labi pacīnās. Kāds no Rēzekniešiem tomēr. Tomēr viņa cīņa. Tas netiek fiksēts noteikuma pārkāpums. Labs uzbrukums. Fučikava. Fučikava. Tur labi Fučikava. Rāvās uz priekšu. Šis Japoņu leģionārs. Labi sev parādīja arī pirmajā puslaikā. Lielisks kvalitātes. Gan ātrum, gan tehniskā arsenāla ziņā. Labs spēlētājs. Kā jau teicu, pirmajā puslaikā labprāt šo leģinā redzēt arī Gulbens arīndās virslīgas sezonā. Stūr sitiens, labi tur izlēts. Fučikava tomēr mazliet sitiens nesanāk. Protams, arī Maslubājus ieliski nospēlē. Moments beidzies, jā, tur bīstam. Fučikava viens pats palika nepiesegts. Taču beigās īsts sitiens nesanāk. Slido virsū tieši Maslubājevam. Maslubājevs to atvairu. Un beigās sitiens gulbnieši izpildījumā un atsitiens no vārtiem. Un otrajā spēlē ar 1-4. Nācās atzīst Rēzekniešiem Gulbens pārākumu. Šeit labs moments, tomēr tiek fiksēt aizmugam, lai iekļūtu. Virslīgā pirmajā spēlē īsti tas nesanāk un rezultāts paliek nemainīgs 2-2. Fučikava labi piespēle uz kurmu, tomēr. Tur arī Liesnes labs nokļuva, taču viņus nespēja raidīt bumu vārdos un rezultāts paliek nemainīgs. Klimovs, Jānis Labs tur viens pats palicis. Tomēr tur Burzma soda laukumā, bumu tur spēlētē kājās. Jānis Labs tur centās iegūt to, tomēr nedabūja. Uzbrukums turpinās Fučikava, sīdies un vārti! Gulbens vienība panāk vadību, 3-2. Lieliski sitieni izdara Tomoki Fučikava un panāk 3-2. Tie viņam arī otrie vārti šīs dienas spēlē. Ļoti skaisti sitieni izdara Fučikava. Maslubājam pilnīgi nekādu izredžu. Un 3-2. Atkal Gulben bija uzspiedusi savu ofensīvu. Jau pirms tam tur Jānis Labs bija labi. Ielauzies soda laukumā varēja izdarīt sitienu. Pēc tam uzbrukums turpinās, Fučikava ielaužas soda laukumā un ar lielisku sitienu pārspēja Maslubājevu. Tur Fučikava cīnās. Ļoti atkal skaisti nospēlē Fučikava. Atraujas no saviem pretspēlētēm. Te visai jāsprātī tikai viens. Jāpaina ledinārs gulbinieši rindā, bet šeit kurmi ielaužas soda laukumā. Piespēle. Un
4-2. Fučikau nokārto savu hat-trick un 4-2 Gulbens labā. Tur izcili ielauzās sodlaukumā Viktors Kurm, kurš iedeva lielisku piespēli Tomoki Fučikavam, kurš jau gūst savus trešos vārtus savā spēlē, tādējādi nokārtojot savu hat-trick. Te visai pasīvi nospēlēja Rēzeknieši aizsardzībā, visai viegli atļāva Viktoram Kurmam tur pa labo malu veikt reidu un tikpat netraucēt Kurma atdeva piespēli. Fučikava no dažu metru attālumu nekļūdās un panāk 4-2 Gulbens labā. Un Kurma, Viktors Kurma dos uz priekšu, labi piespēli Fučikavam, Fučikavs sit, labs. Un tu tiek fiksēta aizmugura. Ja Jānis Lapsis nebūtu pieskāries bumbai, visticamāk tā būtu lidojusi vārtos. Tomēr Jānis Lapsis atradās aizmugura stāvoklī, kad raidīja bumbvārtos. Fiksēts socitiens. Lapsis. Fučikava un vārtu pārliknis. Vārtu pārtikums klāba, trešais numurs Alexejs Mastrobājevs, viņa vietā vārtsargs Andrejs Rezbovs. Jo daudzās epizodēs gulbinieši vienkārši viņus apskrien. Šeit ļoti skaisti Fučikava. Fučikava nospēlē laukuma centrā, piespēle sakos Kurmu. Kurma. Ai, mazliet. Gulbens sastāvā devies Kirils. Te Lēgins. Nomainīja viņš Guško, bet šeit presingo, neļauj tālu ar to tikt. Fučikava atspēlē vārtsargam, Zārevam. Zārevs tālāk uz priekšu Fučikava. Tur labi nospēlē atkal. Ļoti skaisti viņš apstrādā bumbu. Proti Telēginam. Tālāk Korobļavam. Korobļavs Fučikavam. Fučikava tur labi. Piespēle iedod uz kreiso malu. Bīstams moments Gulbenei. Iespēlēt komandu gaidāmajai pirmajai līgai. Fučikava. Labajā malā atkal viens pats Klimovs palicis. Pie trijos vārdu gūmos ar savu aktivitāti. Terorizē viņš šodien Rēzeknes malējos aizsargs. Labs. Un kārtējā aizmuguru fiksēt pret Jānu Labs. Šķiet sastājot šodien. Ko Pilāts izveidos savu atvēlētajā laikā, bet šeit ļoti skaisti nospēlē Fučikava piespēle minētajam Pilātam, kurš tikko devies laukuma bīstams sitiens un mazliet garām vārtiem. Ļoti labi pretuzbrukumu noorganizēja gulbenieši, izcilu piespēli iedotu Moki Fučikava, tikko laukumā devušajam Ernestam Pilātam. Pilāts tiešām sev atvēlētajās, jau pirmajās sekundēs lieliski iespēja radīja sev komandai, tomēr sitiens maz. Fučikava. Tiešām vēlreiz uzslavēšu šo Japāņu legendāru nesenāk. Labs cīns. Fučikava apbruņo. Ļoti skaisti nospēlē atkal Japāņu futbolists. Te mazliet nesaprots. Te Lēgins ar Zārevu. Tomēr tas neko nemaksā un līdz ar to spēle ir noslēgusies. Teiksim, pārliecinoši uzvara ar 5-3 rezultatīvā cīņā izcīna Gulbens vienību. Līdz ar to izcīna savu pirmo uzvaru šajā virslīgas ziemskausā. Un palielina savus izredzes izkļūt no grupas savukārt. Rēzekne piedzīvo savu otro zaudējumu. Un līdz ar to viņiem būs vēl grūtāk izkļūt no grupas. Jāuzslavē abas komandas par ļoti aizraujošo un rezultatīvo futbolu.